Re! Viss ēters ir te! 25. Starptautiskā Baltijas baleta festivāla programmā iekļauts līdz šim neredzēts laikmetīgā baleta kompānijas no Baltijas, ASV, Francijas, Somijas un Kubas. Tieši kopā ar kubiešu horeogrāfu un multimākslinieku Guillermo Luisu Hortu Betankorfu, dejas performancē baleta pasaules noslēpumi, uz deju grīdas atgriezīsies skatuves karjeru jau beigušas Latvijas baleta solistes. Jā, tā ir uzdrošināšanās. Un arī būs prima balerīnas. Jā, mēs būsim uzskatūs. Mēs joprojām esam saistīti. Mūsu sabiedrība ir sasaistīta vēl un diezgan konservatīva. Šādās lietās man žēl. Mums nav šī domas un spēka lidojuma. Nav mums. Mēs baidamies no kaut kā vēl. Ja? Nevajag baidīties. Skubas mākslinieks saka, jums jāatver sava dvēsele un te jūs kļūsiet brīvi. Ar izrādu Finding No, kas būs skatām tikai Preļu kultūras centrā Latvijā, viesosies par franču dejas sensāciju dēvētā Žana Vilāra Sirēnas teātra trupa no Francijas. Tā laikmetīgā baleta izrādē mēģina apvienot hip-hop deju un baroku mūziku. Savukārt viena no neparastākajām ASV laikmetīgā baleta trupām Complexion lauž visus dejā pieņemtos standartus. Festivāla laikā būs iespēja redzēt amerikāņu horeogrāfa Dvaita Rodensa veidoto izrādi šovu Zvaigžņu putekļi, kas veltīta leģendārajam britu rokmūziķim Davidam Bovijam. Festivāla laikā tiks atklāts arī vairākas baleta mākslē veltītas izstādes. Izstādes nosaukums ir četras skatuves, un tur ir četri baleti, Aburtā princese, Žizele, Bolero un Gulbju ezers. Tad mēs esam uzrunājuši māksliniekus, jaunos māksliniekus, radīt savu interpretāciju par kādu no šiem baletiem. Starptautisko Baltijas baleta festivālu no klasikas līdz avangardam tradicionāli atklās Rīgas centrālajā stacijā 13. martā, un tas ilgs līdz 26. aprīlim. Līga Gaigala un Raivo Freimans, Latvijas televīzija.